Turpmāk pieaugušo izglītības centrs saviem apmeklētājiem varēs piedāvāt apmācības, izmantojot mobilo datoru klasi, uzlabojot zināšanas par jauno tehnoloģiju izmantošanu un e-pakalpojumu lietošanu. Pieaugušie ir skaidriski vislielākā mērķa grupa, kura apgādā neviens sevi, bet uztur arī savus bērnus. Tomēr tieši šī grupa ir ekonomiski visapdraudētākā, un padomju laikā iegūtā izglītība nenodrošina zināšanas, kas nepieciešamas konkurētspējai darba tirgū. Tādēļ pieaugušo izglītības centrs, īstenojot līderu projektu, iegādājies mobilo datoru klasi, kas ilgtermiņā ļaus nodrošināt dažādu mērķu grupu, pensionāru jauno māmiņu, pašvaldības darbinieku, mājražotāju, invalīdu, darba ņēmēju, darba devēju, pedagogu un citu, vajadzības apgūt IT prasmes, kā arī ar e-apmācību saistītās dažādu nozaru zināšanas. To skaitā uzņēmējdarbību, dizainu, grāmatvedības uzskaiti, svešvalodas un citas. Izmantojot mobilo datoru klasi, apmācības varēs rīkot pēc iespējas tuvāk interesentu dzīves vietai, piesaistot kvalificētus pasniedzējus. Mobilā datoru klase būs izmantojama apmācību realizēšanai visās pieaugušo izglītības centra apmācību telpās, kā Rēvju ielā 7 un Valdemāra ielā 17, kā arī visā novada teritorijā. Pirmās apmācības notiks jau šo piektdien, nodarbībā kā pārdot internetā. Vairāk par piedāvātajām iespējām var uzzināt sazinoties ar pieaugušo izglītības centru pa telefonu 2651 8464.